Re! Viss ēters ir te! Jo vairākas dienas kopš iedarbināta, aizvien pamatīgi buksē sistēma, ar kuru plānots nodrošināt skolēnu ēdināšanu galvaspilsētas skolās. Jāatgādina, ka Rīgā no nākamās nedēļas brīvpusdienas vairs nebūs pilnīgi visiem bērniem un vecākiem jārēķinās ar līdzmaksājumu. Tā lēmusi dome. Sistēma Pusdienlaiks LV arī šodien periodiski pārkars un bērnu piereģistrēšana ēdināšanai daudziem vecākiem neizdevās. Turklāt daudz paužu neizpratni par komisijas maksu, kas piemērota veicot samaksu par ēdināšanas pakalpojumiem. Līdz šim reģistrācija bijusi sekmīga vien pusē no tiem skolēniem, par kuriem vecākiem jāveic līdzmaksājums. Tā atklāja Rīgas domē. Šobrīd mēs patiesībā runājam orientējuši par 40 tūkstošu bērniem, un šobrīd pēc tās operatīvās informācijas 15 tūkstošu līgumu jau ir noslēgta sistēmā. Šobrīd ar katru brīdi šī sistēma darbība uzlabojās, un šīs iespējas parādās. Tā kā, šis ir tas, šobrīd mēs esam tādī posmā, kad mums jāiet soli pa solim, lai varētu šo procesu civilizētā veidā slēgt un jau izmantot viņu dabā. Un var slēgt arī papīra līgumu? Protams, ka var slēgt arī papīra līgumā un elektroniskā formātā ēdinātāji tam ir gatavi. Tātad pat laban vecākiem, kuriem sistēmā neizdodas nepiereģistrēt savus bērnus, nedz arī samaksāt, ir iespēja slēgt līgumu ar ēdinātāju. Pirmdien neviens bērns skolā vai bērnu dārzā bez siltām pusdienām nepalikšot, tā soli iesaistītās puses. Plašāk situācijas skaidrojumu skatieties šovakar Panorāmā.